1999. gadā tika dibināta organizācija, kura apvienoja triju zvaigžņu ordeņa saņēmējus, bet kopš 2004. gada Latvijas ordeņu brālība vieno tos, kuri saņēmuši triju zvaigžņu ordeni, atzinības krustu, viestura ordeni vai to godazīmes. Šobrīd tajā ir vairāk nekā 300 biedru un nu pat brālība tikusies nu jau 22. Salidojumā, šogad Lubānas novadā. Valsts nav likuma par to, ka pēc tam, kad ir saņēmts šis augstākais apbalvojums, kad nav nekāda, netiek sniegta palīdzība, un šis ir mērķis, lai neviens nebūtu netiktu aizmirsts, un lai mēs viens otram palīdzētu un saņemtu šo pleca sajūtu. Un neatkarīgi no tā, kādas šķiras ordeņi katrs nes, mēs esam visi vienādi. Faktiski tie salidojumi ir tas, kas šos cilvēkus, kuri ikdienā ir izkaisīti pa visu Latviju, un cits aktīvāks savā dzīvē, cits varbūt ļoti neaktīvs jau, bet šai salidojumu gaidas ir tas, kas piepilda to gadu. Mēs apceļojam Latviju savā ziņā un katru gadu kādā novadā esam un iepazīstam to novadu no pilnīgi citas puses, jo ceļveži rāda vietas. Bet mēs tiekamies ar cilvēkiem. Būtiski, ka šogad salidojums dalībniekus aizvedis uz triju zvaigžņu ordeņa virsniecei Broņislavai Martuževai veltīto dzejas dienu, kurā jau 4. Gadu Martuževas dzejas klēts dārzā tiekas cilvēki no visas Latvijas, lai daudzinātu vērtības un smeltos no dzejnieces atstātā kultūras mantojuma, ik gadu meklējot jaunu motīvu un jaunu dzejas rindu. Neapšaubīsim neko, bišu valstība ir plaša, medus ezers izgaro, mūžam paliek medus dvaša. Tas nozīmē, ka mēs atgriežamies pie vērtībām un to, ka cilvēki pulcējas, tas nozīmē, ka Broņislavas Martuževas vērtības ir arī cilvēkiem vērtības, un mēs cenšamies to uzturēt. Šogad pasākuma muzikālo programmu veidojas komponists Valdis Zilveris, sadarbojoties ar mūziķiem, kā arī solistiem Raimondu Cēlmu un Ievu Paršu. Viņi izpildīs gan Broņislavas Martuževas dziesmas, vairākas dziesmas iespējams skanēs kā koncerta izpildījumā pirmo reizi, jo es viņas uzrakstīju uz notīmu un atšifrēju Broņislavas dziedājumu. Tā kā es domāju, tas būs ļoti interesanti, jo daudzas dziesmas ir radušās vācu laikos, 39. Gadā, 42. Gadā, dažas arī mazliet pēdējo gadu dziesmas, četras jaunas dziesmas. Mēs uzrakstījām arī ar Broņislavas Martuževas tekstiem. Jāpiebilst, ka Broņislava Martužava bijusi Nacionālās pretošanās kustības dalībniece, kā arī politieslodzītā. Un kā stāsts uzrunātie, viņas dzīves grūtie gadi spilgt attēlot arī dzejā. Šobrīd šis laiks, ko mēs tā, nu, tā kā pārdzīvojam, ka šīs te Covida grūtības mums ir, tad Martuževas un viņa dzimtas liktenis, caur kādām grūtībām viņiem nācās iziet cauri. Es domāju, ka tas var mūs iedvesmot. Šis nav vēl lielākās grūtības mūsu dzīvē, un tas tā var palīdzēt mums dzīvot. Es domāju, ka mēs šīs dziesmas ierakstīsim arī rādio, jo Broņislava ir pelnījusi, ka viņas dziesmas nepazūd. Koncerts arī skanēs piecas viņas melodijas tādā tautiskā stilā. Es sākumā domāju, nu patiešām tas ir tautas dziesmas, bet nē, tās ir Broņislavas melodijas. Es mācījos arī pie Imanta Kalniņa, un es atceros viņa vārdus, ka nu, tas komponists ir ģeniāls, kas var uzrakstīt tik skaistu melodiju, kā tautas dziesmu. Būtiski, ka pirms 3 gadiem, kad Latvijas ordeņu brālība pirmo reizi viesojās dzejnieces mājās, viņai par godu tika iestādīts pīlādzis, jeb kā teiktu Martuževa, sērmūkslis. Ramons Zariņelvis, Cāzars, Vidzemes televīzija.